Labais Vilma! Čau, čau! Tev baigais sudrapotais kaķis aiz muguras! Jā, zini, tas ir Jaguars. Jaguars F-Pace. Un te ir interesanta lieta. Kaut kā pēdējā īsā periodā es dabūju iepazīties ar šo modeli drusku tuvāk. Sāksim ar to, ka nejauši mana sieva izvēlējās tādu un lika man fakta priekšā, ka viņa nopirka šādu īpašumā šobrīd. Jā, Jaguāram te tikko bija akcija uz dīzeļiem no 65 uz 50 tūkstošiem, nu, kā teikt, iepazinos ar šo automašīnu. Ja mēs uztaisām analīzi, tad teoretiski, jā, tas tik ir gada auto 2018. Ziniet, šis būs auto, ar ko jums būtu patīkami pārvietoties. Jo saka, ka cilvēki atskatoties. Es gan pats vēl neesmu izbaudījis to, bet pamēģināsim. Šis mums ir Air Sport modelis, kas atšķirās akal no ārpuses drusku vairāk. Tātad mums ir krāsoti sliekšņi. Nu, kā visi autoražotāji par kaut kādu atsevišķu samaksu mēģina kaut ko pārdot, nu, stāstot, ka jums būs kaut kas tāds, kas nebūs citiem. Mums ir skaista Porsche mašīna ar lielu lūku, smukā sudraba krāsā. Nu, paņem, izmēģinām. Nāc blakus. Pastāstīšu vairāk. Ar sportam, redzi, mums ir izrādās zamša griesti, kas nav visiem. Jā. Mums ir šī te ādas riktīgi apšūtais panelis, izrādās, kas arī nav visiem. Un tad tās ir tās redzamās lietas, bet te ir tik daudz, kas ir sastumts iekšā. Bet braucam, es tev mēģināšu lēnā garā bikiņu pastāstīt. Es paskatīšu jūsu seksīgo ātrumkārbas pārslēdzēju. Nu, tagad tablete. Jā, tas ir BMW kārba bez kādiem robotiem un nekā cita, kas tur nav, vienkārši 8 ātrumiem. Nepieminējam, ka mums ir jauna mašīna. Mums ir nulīte. Mums ir pirmie kilometri, kas vispār uz viņas tiek uztīti. Nu, manī tas gods būt salīdzināšanā, būt vērtēšanā, jā, šīs automobīles tiek formēts līzingā. Tā kā, un mums ir benzīna automobīles. Brīdī, kad mēs šo automobili sūtījām, nu kā, nevar būt, ka Vācijā viņas ir lētākas, var tikot, jā, nu kur tu jau zini, ka mēs, ka mums nekā personīgi, mums ir tikai, kā lai saka, uz visu balstīts, uz finansiāliem iegūmiem un uz ātrumiem. Pārbaudot, ne, klients saka, man šito te vajag. Nu, labi, nu, ja tu redzi, ka tev mūsu Jaguārs nevar piedāvāt, un tu saki, ka tu gribi šo Vācijas mašīnu, nu, okay, pēkam. Labi, mums sanāca diezgan ātra piegāde, un te ir ļoti interesants fakts. Ieklausies. Mašīna būs līzingā, tātad tiek iemaksāta pirmā iemaksa, mēs samaksājam pārējo, mašīnu atgādājam šeit, un tad ir vajadzīgs vērtējums. Par vērtējumiem. Nu, visiem zināms, ka uz līzingu dodot automobili, vajadzīgs certificēto cilvēku vērtējums no malas, cik tad viņa ir vērta. Mums ir tas retais gadījums, uz pirkstiem skaitāmās reizēs ir bijis gadījums, kad mums iedod vērtējumā ciparu lielāku, nekā mēs pārdodam mašīnu. Tas nozīmē, ka cipars tomēr izrādās Vācijā bija labs. Nu, kaut kur jau jābūt itai kaut kādā sakarībai, kā teikt. Nu, nu, izrādās mums arī aprīkojums labs, nu, mums ir starp citu atmiņa, mums ir elektriskie beņķus, kā tu sēdi. Kas man patīk, nu, es tev varu stāstīt no galvas, kas attiecās, ko es zinu, kā manai sievas mašīnai. Šī mašīna sāadaptējama ar āboļu telefonu. Un stādies priekšā, mums vairs saka, nav vajadzīga dzinēja autonomā apsilde. Tu caur telefonu aplikāciju redzi, kur tā mašīna stāv, pie tam tas iet caur SIM karti, kas iestum tiekšā. Palaida automašīnā aizslēgtā izskatā darbojošu dzinēju, uzstēlē, ka tagad vasarā, ka bija, kad tu gribi iekāpt mašīnā, kurā ir 20 grādi, temperatūra nevis 35 sakars uz saulē. Vai uz uzsildis dzievā, kad tu gribi iesēsties siltā mašīnā. Nu, principā, dārga opcija, kas vienmēr visā mašīnā maksā vairākus tūkstošus, šī brīdī atkrīt. Mēs redzam, kur viņi ir. Jāsaka, ka arī bērni redz, kur tā tava mamma brauc šo viņu. Nu, tad pa instrukcijām. Zini, man nekad nav pieticis pacietības lasīt to biezo grāmatu, bet es ļoti viegli uztveru. Parādi, kā tas funkcionē, iepazīsti mani, kas tas tāds ir? Un tad tās trūkstošās lietas ir vienkārši, tas tā, šitā, šitā dotiek. Ļoti labi, man patīk, super. Jaguar salonā bija baigi foršā pārdevēja Ginta. Es viņu iepazinos tad, kad mēs formējām manu sievas mašīnu. Viņa tik labi jums pastāstīs. Nu, kad vienkārši jums gribēsies iegūt to automobili, aiziet pie viņas ciemos. Jūs gribat drusku vairāk par Jaguāru uzzināt, jo es neesmu Jaguāru speciālists. Es jums tikai izpildīšu darījumu, ja jūs tādu izvēlēsieties un ja tā cena ārzemēs būs garšīgāka par vietējo piedāvājumu. Stilīga mašīna. Vispār kā Jaguāram šobrīd iet ar imidžu vienā mirklī, viņš tā kā bija pakrities. Es atkārtošu to, ko pavisam nesen dzirdēju no sievas. Viņi ir izmēģinājuši daudz visādas mašīnas, bet Jaguārs ir kaut kur tālumā, kādreiz jaunībā, kaut kur tālumā bijis kā tāds
Jā, kā tāds jaguārs, tas ir kaķītis, tāds kaķītis, kas iet, kur grib. Un paskatās, cik smuka stūri, vai tu neredzi, kā tas smuka. Nu, tas ir, tas, principā to mašīnu var pirkt tikai dēļ šī te skaistā jaguāra, kas ir lēcienā, kad ir sastīdis. Nu, vienkārši forši. Nē, bet es domāju, arī tā nav slikta izvēle, jo es sapratu, ka man nākošā mašīna toču nebūs zemā, nu, man gribas kaut kur augstāk sēdēt. Kas es vēl pa auto, to es nemāku teikt, mēs tomēr ejam visi uz elektrizāciju. Nepavēlti šis kungs nopirka automobili benzīnu, jo, godīgi sakot, mēs jau visi neaptveram. Mēs vēl dīzeļus, un cilvēki neaptver to, ka dzīvojot pilsētā, viņam tas dīzels nav vajadzīgs. Viņš pat nesasilst, braucot no punkta A uz punktu B. Bet, nu, okay, tautas audzināšana notiksies pats pa sevi, viņi pat izglītosies, kad sapratīs, kad paskatīs, kas notiek Eiropā šobrīd. Jā, Jaguaram, ja kas ir baigi foršais elektroautomobilis. Man solīja, ka es arī varīšu iekapt viņā iekšā. Spidometrs arī jau ir nevis mehāniskais, bet to jau ir nu, jā, mums, panelīts. Mums būtiņas ir, kā teikt, iekrāsotas, nevis mehāniskas, bet tā kā Tomā un Džerijā rum, uzzīvētās. Nē, foršs automobilis. Pagaidām es vēl neesmu izjūtis, kā tur ir, kad cilvēki atskatās. Varbūt mēs neesam braukuši tādā vietā, kur daudz cilvēki. Bet, ja ir piešķirts gada autostatus, nu, tā tad ir bijuši iemesli. Nu. Uzticieties lielajiem ražotājiem. Viņi rūpēsies par jums un nelaidīs kaut ko ārā, kas varētu jums sagādāt vilšanos. Nu, tas ir, mums ir tik daudz dažādu iespēju. Nu, patīk jums šis te zvēriņš lēciena formātā. Nu, atnākat palikoties tuvāk. Kas tas tāds ir? Mums ir izveidojusies tāda laba sadarbība. Mēs stāstam tos mazos video stāstiņus par šiem te interesantajiem gadījumiem. Jāpiezīmē, ka šis kungs, kam tika piegādāts šis automobils, ka viņam jau ģimenes albumā ir iepriekšējais auto. Tāds balts smuks Audi Orods. Arī laikam daži mēneši vecs pirms kaut kāda laika. Cik mēs sen sākām? 2 gadu apakaļ? Nu, tad tas bija kaut kādā pašā sākumā. Tā kā, ko jūs iegūsiet? Ja mēs atvedam jums kaut ko interesantu, mēs uzfilmējam to, un tad tas paliek jūsu bērniem, ko skatīties, jo tas, kas ir internetā, tas nav izdzēšanas. Viņš paliek tur mūžos. Mēs jau būsim kastēs, kad tas būs atrodams. Laikus mums liks. Jā. Nē, nu, principā tā dzīve iet uz priekšu. Nu, kas būs rītā? Man tas ir liels izaicinājums jautājums. Kas būs no tehnikas rītā? Nu, forši automobilis, nu, ko es pateikšu? Nu, kaips, vienkārši bauda. Nu. Nobeigumā man gribētos teikt, ka mums robežu nav. Vai jums ir kas iekrit sasīs? Vienalga, ja šoreiz mēs runājam pa Jaguāru, vai te būs plakus stāv Roveri, visas markas, skatāties, mēs jums varam pamēģināt palīdzēt tik pie tāda.